1. jūlijā notika Daugavpils pilsētas domes pirmā sēde jaunā sastāvā. Dienas kārtībā bija iekļauti jautājumi par domes priekšsēdētāju un viņa vietnieku ievēlēšanu, kā arī grozījumi pašvaldības nolikumā, kas nosaka izmaiņas domes komiteju un priekšsēdētāju vietnieku skaitliskajā sastāvā. Darbu uzsāka 15 daugavpiliešu ievēlētie deputāti – Jānis Dukšinskis, Pēteris Dzelbe, Andrejs Elksniņš, Anatolijs Gržabovskis, Līvija Jankovska, Iveta Jukšinska, Valērijs Kononovs, Natāļa Kažanova, Mihails Lavrienovs, Jānis Lāčplēsis, Igors Prelatovs, Viktorija Sporāna Hudajana, Ivars Škiņš, Mečislavs Truskovskis un Aleksejs Vasiļjevs. Deputāti no sava vidus ievēlēja domes priekšsēdētāju un viņa vietniekus. Domes priekšsēdētāja amatā ar balsu vairākumu ievēlēts Andrejs Elksniņš. Saskaņā ar deputātu lēmumu domes priekšsēdētāja vietnieku skaits tika samazināts no 3 līdz 2. Par pirmo vietnieku ievēlēts Aleksejs Vasiļjevs, par vietnieku Valērijs Kononovs. Samazinājās arī domes komiteju un to locekļu skaits. Turpmāk domē 7 komiteju vietā darbosies 5. Finanšu komiteja, izglītības un kultūras jautājumu komiteja, sociālo jautājumu komiteja, īpašumu un mājokļu komiteja, kā arī pilsētas saimniecības un attīstības komiteja. Svarīgākais uzdevums, manuprāt, ko mēs šodien arī parādījām domes sēdē, tā ir līdzekļu ekonomijas nepieciešamība un pirmām kārtām uz politisko amatpersonu tā teikt, labiekārtošanas, kura bija piekopta iepriekš rēķina. Un šobrīd ir samazināts domes priekšsēdētāja viens vietnieka, jā, amata vienība, kas dos pilsētā ekonomiju ap 25 tūkstošiem eiro gadā. Papildus tam ir likvidētas divas domes komitejas, kas dos arī papildus vismaz ap 34 tūkstošiem eiro ekonomiju gadā. Mēs turpināsim atklātu skaidru diskusiju ar mūsu iedzīvotājiem, mēs attīstīsim mūsu komunikāciju ar mūsu pilsētas mikrorajoniem, stiprināsim budžeta veidošanas principus, komunicējot tieši ar mikrorajoniem un mūsu iedzīvotājiem. Izveidota darbspējīga komanda, un tas ir galvenais, kas atšķirība no iepriekšējais domas neļauja produktīvi strādāt, bet mēs vot, tagad jau sarunājamies par to, kā nepieciešams ekonomēt, nepieciešams piedāvāt iedzīvotājiem to naudu, kas mēs jau iekonomējam, un tajā laikā, kad tagad pandēmijas laikā nepieciešams parūpēties par pilsētas iedzīvotāju, tas ir pirmkārt. Nepieciešams saglabāt visu labu, kas bija sasniegts mūsu pilsētas attīstības laikā, bet tagad nepieciešams arī piedalīties visos projektos, nepieciešams Eiropas projektos, nepieciešams rūpēties par pilsētas iedzīvotājiem. Manuprāt, no tādiem saimnieciskiem jautājumiem, kuri skar visus, gandrīz visus pilsētas iedzīvotājus, tas ir siltumenerģijas tarifs. Tik tiešām dabas gāzes cenas ir tādas, kādas ir tirgu, bet manā ieskatā mēs atradīsim variantus, kad TEC 3 tiks nodota eksploatācija, vismaz tarifu spēt noturēt, un labākajā gadījumā mēs viņus samazināsim. Kā otrs varbūt tāds galvenais darbības loks, saimniecībā ir ielu uzturēšanas, teiksim, darbi loks, jo gan pagalmi, gan ielas, gan ietves daudz vietu pilsētā nav pieņemamā stāvoklī. Nav laika šūpoties, ir jāpaskatās, kādi plāni ir uz šo gadu, kas jau ir izpildīts un kas traucē izpildē. Ja, un veikt varbūt tādus kā avārijas darbus, kuri varbūt nebija paredzēti, bet iedzīvotājiem viņiem ir vitāli svarīgi. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.